Re, viss ēters ir te! Straujais energoresursu cenu lieciens īpaši elektrībai un gāzai daudzas šogad mudinājas meklēt lētākus un efektīvākus risinājumus, tajā skaitā privāti uzstādot saules paneļus atjaunīgās enerģijas iegūšanai. Tiesa aprīkojuma izmaksas ir visai augstas un arī elektrības pašražošanā jāievēro vairāki drošības nosacījumi. Izskanējis, ka to kontrolas nolūkā uzņēmums sadales tīkls varētu veikt pārbaudes arī privātmājās, kas jau ir pagavusi izraisīt iedzīvotāju neapmierinātību un bažas par reidiem. Uz sarunu mums šorīt pievienojas sadales tīkla valdes priekšstādātājs Sandis Jansons. Labrīt! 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 Saules paneļu bums Latvijā, kā pats esat teicis, nesen medijam elementāros vārdos izskaidrojot, varbūt arī mūsu skatītājiem, vai pastāv tāds grāvis, kurā šo bumu var iebraukt? Citiem vārdiem, ar ko tad draud neplānot liels saules paneļu uzstādīšanas apjoms Latvijā, kas ir pašlaik? Sāksim ar to, ka skaits kā tāds nav jau slikta lieta, jo vairāk mēs uzstādām šo saules generāciju, jo mēs esam neatkarīgāki no fosīlajiem energoresursiem un arī no Krievijas energoresursiem. Tā kā būtībā tā ir ļoti laba un apsveicama lieta. Vienīgais, ko mēs aicinām, ir rīkoties atbilstoši izsniegtiem noteikumiem un ievērot mūsu šos izsniegto noteikumu parametrus. Teiksim, ja jums ir atļauju uz 11 kilovatu saules paneļiem, tad to arī ievērot un tādu arī uzstādīt. Un tāpat arī šos inventoru iestatījumus jāveic atbilstoši mūsu tīkla reglamentam. Te noteikumi ar tām pārbaudēm, iespējamām pārbaudēm, par ko tūdaļ runāsim arī saistīt, bet es domāju, kāpēc te 11, piemēram? Kur tad tas risks vēlreiz pie tā grāvja atgriežoties? Ir vairāk. Ko tas traucē? Kam tas paskādinā? Līdz brīdim, kad tas nesāk, kropļot tīklu. Un tīkls, mēs sadales tīklus esam tāda kā liela komūna vai, kompotu bļoda, kurā katrs liek to savu artavu iekšā. Un lai nebūtu, kaut kāda slikta artava kopējā katlā, mums ir jāpārliecinās tiešām, ka katrs elektroenerģijas ražotājs, vai viņš liels, vai viņš maziņš, ievēro standārti, ievēro noteikumus, lai nekropļot kopējo tīklu. Kas tad ir tā sliktā artava? Slikta artava ir tā, ka, pieņemsim, jūs uzliekat būtiski lielākas jaudas un vienkārši, ka saule sāk spīdēt, jūs iedodat tīklā tik daudz jaudas, kad paceļās spriegums un kaimiņam nodeg televizors, pieņemsim. Tas tā kā vienkārši gadījums, sliktāks daudz gadījums. Daudz šādu gadījumu ir bijis? Nav daudz. Un, vispār ir bijuši? Ir. Latvijā varbūt vēl nav tik traki, bet Lietuvā un Igaunijā, kur šī mikroģenerācija ir soli mums priekšā, šie gadījumi ir nodeg ne tikai televizors, nodeg arī apakšstacija. Tā kā mēs laicīgi, mēs nevis brīdinām, tas mūsu brīdinājums iepriekš būtu bija nedaudz izņemts no konteksta, mēs aicinām ievērot vienkārši noteikumus. Jo no tās publiski izskanējušās informācijas, tas, kas samulsināja vēl pavisam nesen, vēl pirms dažiem mēnešiem, tajā brīdī, kad bija skaidrs, ka mēs tuvojamies ļoti nopietnai energokrīzei, politikas veidotāji aizgūtnēm mudināja cilvēkus, dariet visu iespējamo, gādājiet par alternatīvām, uzstādiet saules paneļus, tā ir laba iespēja un nebūs nekāda ierobežojuma. Un tā sajūta bija tāda, ka tad tagad liekam visi, cik vien varam, un viss būs kārtībā. Bet kā tad sanāk tie? Politikas veidotāji ar jums pakonsultējās, cik vispār jūs varat paņemt pretī, varbūt, ka tik daudz nevar paņemt, un kas tad mums vispār ar infrastruktūru notiek? Arī mēs aicinām stādīt saules paneļus, un tur nav nekāda pretruna. Tas līdzīgi kā braukt ar mašīnu. Aicina arī braukt ar elektromobīļiem pa šoseju, bet ievērojot ceļu satiksmes noteikumus. Līdzīgs stāsts ir ar mums. Ja mēs aicinām likt saules paneļus, mikroģenerācijai faktiski nav nekāda ierobežojuma. Mēs ņemam visas jaudas pretim, tur vēl līdz limitam ļoti tālu. Tā kā aicinam likt, bet aicinam ievērot noteikumus un aicināt izmantot certificētus speciālistus, kas pieslēdz viņu tīklam, lai tieši visi parmeti tikt ievērot. Par šīm te pārbaudēm vai pieslēgumiem, no kurienes tad šīs tulkojumā pazudušās tēzes par iespējamiem reidiem no sadales tīkla parādījušās, tad ir vai nav jums plāni vai ieceres pārbaudīt, ir tie cik 11,1 kilovats, vai kaut kas tiek pārsniegts vai ne, iet klauvēt pie durvīm ar sankciju, orderi, atveriet un parādiet, kāds jums tas paneļu pieslēgums. Pirmkārt, mums nevajag taisīt reidus, mēs nosacīti redzam visu savās sistēmās, ja mēs ar saviem viedējiem
saviem skaitītājiem un katram mikroģeneratoram ir viedais skaitītājs. Un mēs ļoti labi redzam, kurā stundā jūs esat iedevuši tīklā, no kurā stundā esat paņēmuši, cik daudz jūs to esat izdarījuši. Tā kā reidos iet mums nemaz nevajag. Ja mēs redzam visu tāpat. Un tas, ko mēs darām, mēs sekojam līdzi. Un ja kāds pārkāp šos noteikumus, mēs aizrakstam, kā teikt, pieklājīgu vēstuli, kad lūdzu pārbaudiet, vai viss ir ar iestatījumiem kārtībā. Un cik daudz šādas pieklājīgās vēstules esat sūtījuši jau? Cik bijis ir nepieciešamības to darīt? Nu, tas ir daži desmiti. Daži desmiti. Un atbildes tikpat pieklājīgas arī bijušas? Vai? Jā, cilvēki rēģēja, nu, kā teikt, tā mūs neignorē. Jā, jūs minējāt arī, ka aicinat izmantot certificētus meistarus, kas uzstāda visas šīs sistēmas. Cik liela problēma šobrīd ir? Tad spēlēkais sektors arī jau veidojas ar saules paneļu uzstādīšanu? Nu, nē, es teiktu, ka tāds nu, īsti pelēks nē, jo mūs bez certificēta eksperta slēdziena mēs nepieņemam šo iekārtu, teiksim, tīklā. Ja. Tā kā tas, teiksim, tāda nu, milzīga globāla problēma nav, bet nu, kā jau katrā meduspodā ir par kādai darvas pilienam, eksperti arī mēdz būt dažādi, cits atbildīgāks, cits varbūt mazāk atbildīgs, jā, un ir bijuši gadījumi, ka, teiksim, nu, dažs labs eksperts arī, teiksim, tā, nu, nepienācīgi pilda savas pienākumus, bet nu tās ir atsevišķi 1 2 3 gadiem, tā kā. Bet ja cilvēks, nu teiksim, kļūst par upuru šādam nepienācīgam ekspertam, ne jau ar ļaunu nolūku, viņš viņu ir algojis noteikti. Nu, jā, bet tieši tāpēc mēs jau neskrienam uzreiz ar plaķenēm un neatvienojam viņu no tīkla. Mēs norādām, kad ir šāda problēma, ka lai pārbauda un vēlreiz pārliecinās. Jā, kā riskinēs tiešām reizēm saules paneļu uzstādītāji negodprātīgi, varbūt tie, kas ir problēmas sakne, jo, nu, vienkārši uzliek lielāku jaudu, tāpēc ka var paprasīt lielāku samaksu par to. Bet... Uzliek tāpat vien arī, vispār neko nesakot. Vēpat nesakot, jā. Jautājums, kas ārkārtīgi būtisks, ar ko mums arī saruna būs jābeidz, bet par šo jūsu spēju, kapacitāti ņemt pretī visu to saražoto, proti par tām investīcijām, kas varētu būt vajadzīgas, lai sadales tīkla, nezinu, kā tas pareizais vārds būs, jaudruši, ne, kapacitāti palielinātu, vai par to ir pašlaik kaut kādas sarunas, kaut kādi konkrēti lēmumi, vai tas nav dienas kārtībā, ja visi ievēro šos noteikumus, par kuriem šorīt runājam, tad visam vajadzētu ilgāku laiku būt kārtībā. Nu, teiksim tā, ja mēs skatāmies uz tieši uz saules ražošanu, ja, tad nu, teiksim, kopēji lielas, teiksim, problēmas nav, jo mēs šobrīd esam izsnieguši jau vairāk jaudas saules parku attīstībai, nekā mums vispār nepieciešams, teiksim, saulēnā dienā, ja, jo tā kā mēs esam izsnieguši, vēl jaudas mums ir, teiksim, ir sevišķi apgabalos, kur šis patēriņš ir lielāks, pieņemsim, Pierīgi un tā tālāk var ražot un likt jaunas projektus, tur ierobežojumi vēl nav. Bet, protams, ka mums jāskatās uz nākotni. Ja? Un skaidrs ir, ka elektroenerģijas patēriņš kopējos apjomos, ja? Viņš augs. Cilvēki ies prom no gāzes, pieslēgs siltumsūkņus, tā paša elektroauto. Ja? Un mums jāskatās līdzi, lai, nu, pieņemsim, pa piemēru, Mārupē pēkšņi vienā dienā neizrādītos, ka nu, nezinu, visi pieslēguši savus elektromobiļus, visi uzlikši saules paneļus, un mēs sacinām, hei, kad nākošam jau vairs nav vietas. Tāpēc mēs proaktīvi skatāmies uz mūsu tīklu, kur jāmaina šķērsgriezumi un kur jāmaina jauni kabeļi. Un ejam līdzi, un tāpēc arī ir šie, nu, teiksim, tādas uz nākotni vērstas investīcijas, lai nebūtu situācija, ka nu, jūs savā mājasaimniecībā vairs nevarat neko uzstādīt, nedz arī nopirkt elektroautu. Kas ir tas termiņš nākotni? Jā. Tuvs, vidējs, abstrakti tāls? Droši vien tas ir kaut kādos plānos arī. Ziniet, ja jūs man šo jautājumu prasītu gadu atpakaļ, pieņemsim par to pašu mikroģenerāciju, es jums droši vien teiktu, ka nu jā, nu mēs jau lēnām pakāpeniski, ja, mainās ārējā vide un pēkšņi šie tempi pātrinās ne vienu, ne divus, bet desmit reizes. Tā kā viss ir atkarīgs no ģeopolitiskās situācijas un no tendencēm un tā tālāk. Bet, nu, protams, ka mums ir jāplāno teiksim, gadi uz priekšu, jo enerģētikā vienā minūtē tu neko nevar izdarīt. Bet tie ir tehniski, teiksim, nu, gada griezumā uz priekšu skatoties. Varbūt tāda situācija, kad jūs pasakat, nē, nu, šita vairs nevar tagad likt kādu laiku, jo mums trūkst infrastruktūras kapacitātes. Nu, es teiktu, pilsētu vidē šādai situācijai nevajadzētu pienākt. Laukos? Ir atsevišķi gadījumi lauku līniju galos, jā, teiksim, jā, jūs esat, nezinu, 2 km no transformātora, jūs esat viens lietotājs, jā, un teiksim, tur jau tas izaicinājums ir liels, ka mēs limitējam šo apjomu, bet, teiksim, tādā, nu, 99% gadījumā mēs līdz šim arī, ja mēs skatāmies mikroģeneratoru pieslēgumu vai kaut kādu atteikumu statistiku, jā, nu, mēs 99 gadījumos pieslēdzam un ir daži margināli gadījumi, kur jā, mēs nu, esam spie,